Re, viss ēters ir te! No visiem pozitīvajiem Covid paraugiem pašlaik jau vairāk nekā puse ir Omikrona gadījumi, to apstiprina Nacionālā references laboratorija. Omikrons arī plaši cirkulē notekūdeņos. Bet šīs vīrusu paveic īpaši vakcinētajiem gļotādas šūnās var būt zemākā koncentrācijā. Tāpēc laboratorijas saņēmušas norādes vakcinēto paraugu spētīt pamatīgāk, lai nepalaistu garām inficētos. Savukārt tiem, kas veic mājas paštestus, speciālisti iesaka simptomu gadījumā nepaļauties uz negatīvu antigēnu testu, bet doties uz laboratoriju, kur testi ir ievērojami precīzāk. Un par to plašāk Zandu Ozola Balode. Rihards Gromuls ir vakcinējies un novembra beigās arī saņēmis balstu vakcīnu. Uzzinot, ka gadumijā pusstundu kontaktējies ar Covid inficēto vairākas dienas pēc kārtas mājās veicis antigēna testus, jeb tā sauktos mājas paštestus. Taču tikai laboratorijas tests apstiprinājis, ka viņš tiešām ir inficēts ar Covid, turklāt ar Omikrona paveidu. Visu nedēļas es testējies ar mājas testiem, kur ir bijuši tā kā negatīvi. Tie viens varbūt izstās kaut cik pozitīvs. Simptomi man ir kakls ciet un drusku temperatūra. Viņš tā ir man otrā diena simptomiem. Pēc laboratorijas apstiprinājuma saņemšanas Rihards nolēmis uztaisīt eksperimentu. Pagājuši 15 minūtes un ir ļoti interesanti rezultāti. Sāksim ar pirmo. Spļaušana. Šis tests maksāja 10 eiro. Šis ir visdārgākais tests, ko es esmu darbņēmis. Un no iepriekšējiem spļaušanas mums nebija, bet viņš ir pozitīvs. Tātad šis mums ir pozitīvs. Pirmā lieta, ko es pamanīju, ir, ka šis ir viens no retajiem iepakojumiem, kur rakstīs, ka pirms tam vajag dziļi noklapoties. Bāžot tikai nāsīs to, ko es darīju visu nedēļu, rezultāts ir negatīvs. Tad mums ir trešais no skolas, tātad kaklā plus nāsis. Rezultāts ir pozitīvs, bet kā mēs redzam, tā līnija ir ļoti švaka. Abi pēdējie mājas testi ir vienādi, bet atšķiras tikai metodi, kā Rihards ņēma paraugu. Kāpēc ņemot paraugu tikai no deguna, tas joprojām var uzrādīt negatīvu rezultātu pat inficētam cilvēkam, Nacionālās references laboratorijas vadītājs Sergejs Ņikišins norāda uz vairākiem faktoriem. Viens no tiem, cik labi katrā reizē izdevies paņemt paraugu. Pašā slimības sākumā vīruss var nebūt savairojies pietiekamā daudzumā, īpaši, ja runa ir par vakcinētu cilvēku. Sergejs Ņikišins arī uzsver, antigēnu paštesti spēja uzrādīt tos, kas ir inficēti un aktīvi izdala vīrusu. Savukārt laboratorijās veiktie PCR testi ir ievērojami jutīgāki un daudz agrākās slimības stadijās spēja noteikt, vai cilvēks ir inficēts. Omikrons īpaši vakcinētajiem gļotādas šūnās var būt zemākā koncentrācijā, tāpēc laboratorijām dotas papildu norādes. Pirmkārt, arī jāņem dziļāku paraugu, varbūt papildus jāņem to paraugu no rīkles, nu tādu kārtīgu, jo tieši tā, tiem vakcinētiem ar to varētu arī būt saistīts, kā vīrus iekļūst, bet viņš tālāk neattīstās, un ar to arī saistīta tā aizsardzība pret hospitalizāciju. Ņikišins uzsver, ja cilvēkam ir slimības simptomi, uz negatīvu paštestu noteikti nevajag paļauties, bet jādodas uz laboratoriju. Zandu Ozola Balode, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.